Veronika Sestūris, kas vārds jau ir sevi skaļi pieteicis pasaules BMX aprindās, un šorīt viņa ir ieradusies pie mums nulle pēc izcīnītā pasaules junior čempiona titula. Labs rīts, Veronika! Labrīt, Raimund! Kādas ir sajūtas krātās medaļas un krātās uzvaras? Vien 17 gadus veca, bet tie tituli arvien vairāk un vairāk sāk tev papildināt. Jebkurā uzvara ir forša, bet šī noteikti ir bijusi visīpašākā, jo tas bijis pasaules čempions, lai arī junioru grupā tikai, bet emocijas ir bijušas vienkārši lieliskas un saņemt zelta medaļu un čempiona krekliņu, tas ir ļoti īpašs gods. Mēs redzam, jā, šeit zelta medaļa, viņa tik ļoti spīd, ka spožāk nekā mana nākotne, es gribētu pateikt, bet cik grūti vai viegli nācās, jo tu esi jau nedaudz arī izjūtusi, ko nozīmē braukt ar augsta līmeņa braucējām un tagad juniors pasaules čempiona tituls. Jā, noteikti viņa nenāca viegli. Tur ir tāds darbs ieguldīts, treneru darbs, bet viņa vispār tas nebūtu iespējams. Viņš ir labākais, viņš ir mans boss un bez ģimenes arī nekādīgi mamma vedā un tā. Mamma arī tepat skatās, Veronika arī sniedz intervijas. Tas atbalsts noteikti no ģimenes ir arī kaut kādā mērā arī tāds kā drošinātājs, ka kaut kādā mērā, ja kas, tad aizmugurē būs kāds, kas kādu vārdu pasaka. Jā, noteikti. Un treniņu process nebija viegls. Treniņus visu ziemu aizvadīju. Trenējos katru dienu cītīgi. Un tas atmaksājas, bet uz vietas Skotijā arī nebija viegli. Nedēļa nesāku viegli, trasa bija grūta, nebija viegli. Trasa lēnām piebrauc, pirmajā sacensību dienā jau bija labāk. Visu lēnām lika kopā un sacensību īstajā dienā visu salika kā vajag. Tu nāc no patīt no Jaunpiembalgas, bet Valmieras puse ir tā, kas ir tā tava treniņa vieta. Māršs Stromberga faktors, cik ļoti tas ir tavā treniņa procesā un vispār motivācijā kaut ko darīt tieši BMX-ā? Ikdienā es vasarā pārstrādā trenējos Māršs Stromberga BMX trasē. Un tā, ka es braucu pa to trasi un redzu viņas tās lielās sienas, un ka viņš ir tur, un tad zinu, viņš ir divkārtējais olimpiskais čempions, un es braucu viņu trasē, un tas tik forši, un tas noteikti dod motivāciju arī trenēties vairāk, lai arī, jā. Tas arī uzvarējis pasaules U23 pasaules kausa kofērtējumā. Māršs Strombergs vienīgais no latviešiem kaut ko tādu ir iespējas. Tā salīdzināšana neizbēgam ritēs. Kā tu pati varbūt izjūti šo atbildību, ka arvien vairāk un vairāk sāk noteikti sagaidīt? Es braucu riteni, es daru to, kas man patīk, un es arī cenšos braukt tikai savu prieku pēc, un lai arī man patiktu braukt riteni, es man apnīku, un es daru to tikai citu pēc, bet es gribu, lai tas ir manas pēc. Ir dzirdēts, ka tev patīk braukt arī ar šosejas velo. Savā ziņā kaut kā nedaudz neierasti, jo izturības sporta veids, kas ir šosejas ritembraukšana, salīdzinot ar tādu ekskluzīvo BMX, kā tu savienot tu šos abus? Ziemā es ļoti daudz laiku pavadīju šosejas ričukajā, bet tā noteikti nav manas sirds lietas. Es negribu neko sliktu teikt, bet es nezinu, kā var tik ilgi nosēdēt. Viss cien to mums kuņam Kristam Neilandam. Jā, viņi ir vienkārši superīgi, jo tas ir grūti, tas ir nereāli. Man patīk, ko es daru un pieturēšos pie tā. Tas ir pasaules čempiona brauciena velo, ar kuru tu izcīnīji pasaules čempiona titulu. Kas ir īpaši viņā? Mēs redzam, es viņu pacēlu un, man liekas, man telefons pat ir smagāks. Viņš ir kādus 7 kilogramus smags, jā. Kas ir īpaši? Viņš ir viss no karbona, kas ir līdz ar to viņš diezgan viegls. Pedāļi speciāli, kur klipsējas iekšā kurpes. Jā, un ar tādiem apamiekām man labāka ziņa nekalti. Jā, var paslīdēt. Kas vēl īpaši? Noteikti arī numurs. Mēs redzam, 900. Ar kameru varam parādīt. Kas ir 900. Numurs šajā gadījumā? 900. Numurs pasaules čempionātā junioru grupā bija līdera numurs. Es biju rangā pirmajā vietā. Tāpēc, ka es biju pirmajā vietā? Rangā. Jā, jā, bet tādā ziņā tik piecīgi tev noteikti jāpierod. Bet runājot par nākotnes mēķiem, tavs vārds arvien vairāk tiek klausīts Parīzes olimpisko spēļu kontekstā. Tomēr, lai to izdarītu, tev jāsāk startēt elitē.
Kas ir tavos plānos tur tuvākajā nākotnē vismaz? Noteikti jāskatās, kā paies vēl šī sezona rudenī, kā es nostartēšu pasaules kausos, kas notiks Francijā un Argentīnā. Un pēc tam ar treneri mēs izlemsim, vai turpināt U23 vai ne elitē, jo elitē noteikti nebūs viegli un nevar manu sapi laiku salīdzināt ar elites, jo starta kalns viņām ir daudz, daudz labāks nekā mans, tāpēc man ir vēl ļoti daudz, kur strādāts un pielikt. Tas noteikti tas, ko man vajag izdarīt, lai braukt elitē un cīnītos ar viņām. Atceramies pagājuši, kad tieši laikam rudenī to bija ļoti veiksmīgi trīs pasaules kausa posmi. Un arī vienā no tiem to bija pat ātrāks apļu laiks nekā Laurijs Muldersai, kas ir arī elites līmeņa braucēja, jau ir titulēta braucēja. Kaut kādā mērā tas neiedrošina, ka varbūt varam mēģināt, vai tā piesardzība joprojām ir blokus? Tas iedrošina, jā, apļu laiks var uzbraukt ātrāk. Iespējams par elites sportistēm, nevienmēr, bet varu. Bet, ja paskatās starta kalna laikus, tad man tur bija kāds devītais laiks, ja ne pat vēl zemāk, tad tur ja es netieku nekur tālu tajā startā, tad es arī nevaru uzraukt to apļu laiku. Tā kā, ja es palieku startā pēdējos, nebūšu pirmā, protams, finišā. Zinām, ka tev tagad priekšā arī 12. Klase vai vasaras laikā izdevās izlasīt visas obligātās literatūras avotas? Nemelošu, neko nelasīju. Vienīgais, ko es lasu, bija starta braucienas sacensībām. Tie noderēja, jo zelts ir izcīnīts. Paldies, Veronika, un tiešām iespaidīgs sasniegums pasaules junioru čempionu tituls. Un, ja skats būs šajā mirklī ne uz Parīzi, tad es domāju, uz Los Angeles jau noteikti ir vērsts. Paldies, tā kā droši, es domāju, tu vari doties savās gaitās. Jā, ja tu gribi, tu vari droši arī braukt. Pieļauj, ka tas ir tavs pierastāks braucumīgs. Paldies, ka atbrauc un tiekamies. Labi, čau, Veronika. Čau, Raimund. Veronika Stūriška, pasaules junioru čempiona, dodas no Zaķisalas. Savās gaitās pieļauj, kāds treniņš arī būs tagad jāaizveda.